Re! Viss ēters ir te! Šķietami lēni plūstoši, bet tomēr mainīgi un piesātināt emocijām. Tāda ir Latvijas lauku dzīve, ar ikdienas darbiem, atbildību un cilvēkiem tajā. Ivars Selecka jaunākā filmā atklāja 6 Latvijas laukos mītošu ģimeņu stāstus, vērojot tos uz gada laiku maiņas, sējas un ražas novākšanas fona. Stāstus vieno nosaukums – Zemnieki. Es domāju, ka mēs esam ieguvuši apmēram priekšstatu par to, kādi cilvēki laukos 21. Gadsimtē, un kas ar viņu, kādi viņi ir galvenokārt, ko viņi domā, ko viņi spriež, kā viņi dzīvo. Ne visiem tas ir viegli, ne visiem tas ir vienkārši, bet viņi ir un ir pārliecināti, ka viņi paliks tur. Te ir pilsētnieki, kas pārcēlušies uz laukiem, te ir zemnieki paudzēs, siera un šmakovkas meistari, ir arī vientuļu kundze ar kaķiem un govi. Šie kadri ir filmēti vēl pirms Covid laikā, un šobrīd varoņi atzīst, ka filmā redzamajam dzīve ir ieviesus korekcijas. Bija nu, tā doma, ka mēs varam dzīvot, varam strādāt, varam darboties tajos laukos, un ka kaut kas būs, un ka mēs radam. Šobrīd ir tā, ka mums kaut kas ir vairāk tā kā jau radīts, un mēs dzīvojam jau tādā līmenī kā nu, normāli cilvēki. Ja? Jā, bet mēs to nekādā ziņā ne uz ārpusi vai kaut kam, vai kaimiņiem, vai kam, bet mēs jau paši sev. Rokas. Tas nebija es. Ļoti kontrastiem bagāta tā filma, ja. No principā no pirmsākumiem tāda sajūta, ka arī par mūsu saimniecību caur kolēģu acīm tika parādīts, kā 90. Gados sākās. Bet ir arī tādi cilvēki, kas tagad ir sākuši un principā arī no nulles to arī mūsdienās dara. Un tas ļoti pārsteidzoši man likās. Nu, vau! Wow. Taču dzīve laukos nav tikai zemes kopšana un produktu ražošana. Tā ir arī bērnu audzināšana, sadzīve, izklaides un nākotnes plāni, bez kuriem laukos dzīvot nav iespējams. Man ir sajūta, ka mums tiešām izdevās būt tādiem kā lielākoties, kā mēs esam. Un tie konflikti, kā jūs redzējāt filmā, tieši tādi, kā viņi ir sadzīvē, bērni neklaus, tad viņi klaus, tad notiek tas un tad notiek šis. Jā. Tāda īsta dzīve. Šajā darbā Ivars Selecks iekļauj pirms 50 gadiem tapušus kadrus no filmas Apcirkņi. Viņš atceras, kā pret laukiem izturējās kolhoza laikos. Tādēļ zemnieki reizē ir jautājums un arī atbild, kādēļ latviešu cilvēku vilina dzīve laukos. Man liekas, ka tāda cilvēka varbūt būs vairāk, jo pilsēta kaut kā sevi izsmēlus tagad. Pandēmijas un piesārņojumu un laukos tam ir iespējas. Un bez tam mums arī gēni, kas, zinām, vecumā sāk liek paskatīties uz laukiem. Šobrīd Ivars Selecks strādā pie nākamā dokumentālā projekta. Un tas būs turpinājums 100 gadus programmā tapušajai filmai par bērniem, kas toreiz sāka skolas gaitas. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija.